Lai Krievija nevarētu finansēt pirms pusgada sākto iebrukumu Ukrainā, rietumvalstis noteica vēl nepieredzētas sankcijas. Taču, lai cik labi šīs sankcijas būtu uzrakstītas Eiropas Savienības dokumentos, dzīvē vēl ir jānodrošina to izpildi. Un par šo laiku ir iezīmējušies vairāki ceļi, kā uzņēmēji mēģina šīs sankcijas apiet. Pie Eiropas Savienības ārējās robežas Terehovā ceļa malā saliktas kravas mašīnas pāris kilometru garumā. Rindā uz robežu šķērsošanu Maskavas virzienā stāv aptuveni 500 automašīnas. Tirdzniecība ar Krieviju pilnībā aizliegta nav, taču kopš noteiktas sankcijas izejošās kravas pārbauda daudz rūpīgāk. Šoferim no Polijas liek atvērt kravu ar Brazīlijas tabaku, kas uz Krieviju tiek vesta no Nīderlandes. Skeners neko aizdomīgi nav pamanījis, arī muitnieks neko neatļautu nerad. Ja mēs par sankcionētām precēm runājam, tad viens no tādiem klasiskiem gadījumiem ir, kad prece tiek deklarēta ar citu kodu, jo ir, teiksim, kodi, kas ir tuvi sankcionētajiem, piemēram, koka konstrukcijas drīkst ievest, bet kokmateriāls nedrīkst. Nesen par būvkonstrukcijām uzdeva no Baltkrievijas transportētus vecus sliežu gulšņus un naglas, bet alkohola pudeles vijoles formā par virtuves piedarumiem. Ceturtdien kāds šoferis pieķerts centienos jau otro reizi nedēļas laikā pārvest uz Krieviju luksusa preces, tagad ticis pie krimināllietas. Preci ir sporta trinažēri, kuru vērtība pārsniec 300 eiro, līdz ar to izvešana uz Krievijas federāciju ir aizliegta. Bet klients veica atkārtotas darbības, lai apzināti apiet sankcijas un nomainīja preces kodu. Terehovas muitas angārā kā izņemtas luksusa preces vienā stūrī stāv arī dažas duškabīnas. Neskaitot luksusa lietas, uz Krieviju nedrīkst vest arī augus, ķīmiskas vielas, papīru, mašīnas, elektroiekārtas, dzinējas un vēl citas preces. Importēt no Krievijas nedrīkst koksni, alkoholu, mēslošanas līdzekļus, stikla izstrādājumus, riepas, dzinējus, zeltu un no šī mēneša arī ogles. Naftas produktiem ļauts izpildīt jau noslēgtos līgumus līdz decembrim un pat februārim. Līdz šai nedēļai muita piefiksējas vairāk nekā 1300 iespējamus Krievijai un Baltkrievijai noteikto sankciju pārkāpumus no komersanta puses. Sākti 32 krimināla procesi. Jebkurš kaut kāds ierobežojums, viņš ir veicinošs organizētai noziedzībai peļņu nesošs, jā, un tā tālāk. Tāpēc tajos gadījumos, kur ir kaut kādas jau apzinātas rīcības, noteiktais tā stāv tādi vai citi spēki, bet nav tāda tendence, ka mēs redzētu, ka kāda uzņēmuma grupa vai kāds noteikts uzņēmums mēģinātu, nezinu, tur vairākas reizes kaut ko darīt, šķērsot šo robežu ar sankcionētām precēm. Vismaz statistika par to neliecina. Konstatēt arī gadījumi, ka prece pēc Latvijas muita iesniegtajiem dokumentiem ir paredzēta piemēram Kazahstānai, bet faktiski domāta Krievijas tirgumā. Redzam, ka principā visi šie rietumu zīmoli, kas aizgāja no Krievijas, viņi šobrīd atkal ir pieejami vismaz absolūti lielākā daļa Krievijas veikalu plauktos. Kazahstāna iezīmējas kā viena no valstīm, kuru Krievija var izmantot sankciju apiešanai. Abas valstis ir vienā muitas savienībā. Krievijas uzņēmumam nav grūti nodibināt uzņēmumu arī, piemēram, Kazahstānā, kurš tad no legālā dīlera nopērk šīs te preces. Un tālāk, tā kā tā ir muitas unija, robežas iekšējās principā neeksistē, līdz ar to viņas visas parādās Krievijas plauktos. Vai tā ir sankciju apiešana, to noteikti ir jālem tiem, kas šo te likumdošanu ir izstrādājuši, bet katrā gadījumā šobrīd šāda te sistēma strādā. Latvijas dzelzceļa statistika rāda, ka būtiski pieaudzis Kazahstānas kravu īpatsvars sliežu pārvadājumos no 0,5% pērn līdz 25% šogad. Pamatā tās ir ogles no Kazahstānas, kas aizstāja Krievijas ogles. Bet skaidrs, ja Krievijai šī plūsma nebūtu izdevīga, tā jau būtu slēgta. Tas, ka teiksim, ir iespējams eksportēt Kazahstānas ogles un viņi varbūt savam patēriņam paņem šīs te Krievijas ogles, iespējams, tas ir. Vai tas tā notiek, protams, to neviens nekur uz afišu stabiem nerāda un nelīmē. Jūnijā intervijā Kremļa kanālam Kazahstānas prezidents neslēpa, ka Kazahi pašlaik staigā pa šauru laiku. Pilda ar Krieviju noslēgtos sadarbības līgumus, vienlaikus respektējot rietumu sankcijas. Sankcija
Sankcijas ir sankcijas, mums nevajag tās pārkāpt. Īpaši tādēļ, ka mēs saņemam vēstījumus, ka sankciju pārkāpumu gadījumā sekos sekundārās sankcijas no rietumu puses pret mūsu ekonomiku. Tātad notiek sarežģīts, delikāts darbs. Bet pasvītroju, mēs turpinām strādāt ar Krievijas valdību, es pat teiktu, intensīvā ritmā. Un mēs sasniedzam vajadzīgās vienošanās un nepārkāpjam sankcijas. Kazahstānu, Uzbekistānu, Kirgistānu, Serbiju, Turciju un Āfrikas valstis, kuras arī nav noteikušas sankcijas pret Krieviju, finanšu izlūkošanas dienests piemiņ starp jurisdikcijām, uz un no kurām pēc sankciju ieviešanas pieaudzis maksājuma apjoms. Mēs kā finanšu izlūkošanas dienests un faktiski arī bankas, kas redz finanšu plūsmu tikai, neredzēsim, kas ar tām precēm dienas beigās arī notiek. Bankām faktiski šādos gadījumos varētu būt pienākums, konkrētos gadījumos tiesības, prasīt klientam. Nu, kas tad ir tas saņēmējs? Jo ne jau visa tirdzniecība, kas notiek, kas ir palielinājusies ar Kazahstānu vai ar kādām citām valstīm, automātiski nozīmē sankciju apiešanu, pārkāpšanu. Tas ir indikators. Dienas sadarbībā ar citām iestādēm un lielākajām bankām apkopojas tipiskākos gadījumus, kas var signalizēt par sankciju apiešanu. Piemēram, ka personas no Latvijas izrāda interesi par kontu atvēršanu tajās valstīs, kas nepievienojas sankcijām. Ļoti bieži tā ir starpnieku kaut kāda izmantošana no valstīm, kas nenosaka sankcijas pret Krieviju. Bieži vien tie ir kaut kādi jaunu maksājumu pakalpojumu veidu izmantošana, kas ir teiksim, tā mazāk caurskatāmi. Tās pašas virtuālās valūtas. Vairums dienestā saņemto ziņojumu par iespējamu sankciju apiešanu ir saistīti tieši ar aizliegtu preču pārvietošanu pāri robežai. Netik daudz ar sankciju sarakstā esošu personu darījumiem, lai gan ir arī tādi. Par aptuveni 20 gadījumiem informētas izmeklēšanas iestādes. Sankciju dēļ imports no Krievijas Latvijā šogad ir samazinājies, bet eksportā ar atļautām precēm gan būtisku sarukumu ekonomisti neredz. Tas ir diezgan dīvaini un pārsteidzoši, jo redzot šo asiņaino Krievijas karu Ukrainā un redzot, kā teiksim, daudz rietumvalstu uzņēmumu voluntāri atsakās sadarboties ar Krieviju un iziet no Krievijas tirgus, un ņemot vērā, ka Latvija tepat viena Krievijas pierobežā ir, es būtu sagaidījis, ka arī mūsu uzņēmumu voluntāri brīvprātīgi daudz aktīvāk pārtrauc šīs sadarbības saites ar Krieviju.